Puškins jau ne pie kā nav vainīgs. Tā saka cilvēki, kas šodien Rīgas centrā pulcējās, lai iebilstu pret ieceri aizvākt Maskavas dāvanu nelikumīgi izvietoto Krievijas dzejnieka Aleksandra Puškina pieminekli. Par politiķiem, kuri piedalījās piketā un ko piketa dalībnieki teica par Krievijas uzbrukumu Ukrainai, Vitas Anstrats reportāžā. Šajā piketā apvienojušies ļaudis, kas vēlas saglabāt vēsturisko mantojumu, skaidro organizatori no Latvijas Krievu Savienības. Jo īpaši 2009. Gadā uzstādīto pieminekli Kronvalda parkā, kas ir Maskavas pilsētas dāvana Rīgai. Tas ir politiskais signāls no Rīgas iedzīvotājiem, Rīgas domei, vispār varai, ka nedrīkst turpināt karu pret pieminekļiem un ka Puškina pieminekļis ir īpaša vērtība. Uz skatuves deklamēt dzeju un paust savu viedokli kāpj arī partijas saskaņa biedri. Viņi atnākuši individuāli. Mēs spriedam par to, ka individuāli katras partijas biedrs var piedalīties šajā mītiņā, jo mēs tiešām uzskatām, ka lemt par Puškina pieminekļa nojaukšanu vai pārcelšanu Rīgā ir pašlaik vienkārši neprāta darbs. Mēs nevaram ignorēt pasaules kultūras gēnijus un vēl sliktāk, ja to lemja galvas pilsētas dome. Puškinam nav saistības ar politiku, viņš ne pie kā nav vainīgs. Tā uzsver Latvijas televīzijas aptaujātie dalībnieki. Daļai no viņiem kopīgs arī tas, ka par Krievijas karu Ukrainā viņa kameras priekšā viedokli neizsaka. Mēs protestējam pret Puškina pieminekļa nojaukšanu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir dzejnieks. Viņš nav iesaistīts politikā, nav saistīts arī ar karu Ukrainā. Krievu pasaulē viņš ir īpašs cilvēks. Viņš nekur nav vainīgs. Puškins ir pasaules kultūra, nevis tikai Krievijas. Tas ir daudz vairāk. Ļoti daudz saka, ka viņš nekur nav vainīgs, bet kāda ir jūsu nostāja varbūt karu jautājumā? Es laikam neatbildušu šo jautājumu. Kādas ir jūsu domas par karu Ukrainā? Kā šis ir saistīts ar karu? Mēs neesam politikā. Mazliet nostāk pretēju viedokli pauž daži jaunieši. Man ir tādas dziļas aizdomas, ka Puškinu viņi ir izvēlējušies ne tāpat vien, jo mēs zinām, ka no krievolodas tulkojumā Puška tas ir lielgabals, un Puškins tas ir lielgabalnieks. Tā kā. Tas ir tas, ko viņi dara un kā tas notiek. Un mēs uzskatām, ka jebkuriem Krievijas ietekmes atribūtiem ir jābūt aizvāktiem no Latvijas. Rīgas mērs gan paudis, ka pašlaik pašvaldībai esot citi svarīgāki darbi, ar ko nodarboties, piemēram, budžeta pieņemšana. Un tikai pēc tam plāno diskutēt par pieminekļu aizvākšanu. Vita Anstrati, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.